Labdien visiem, ar kuriem vēl nesasveicinājos, un varu to pateikt tikai tiem, kuri jau ir ieradušies. Pārējiem būs jāiztiek, nu, tā kā viņi atnāks. Lai Dievs svētī, jūs esat pamanījuši, kad šī diena ir šī gada pēdējā svētdiena. Esat, jā. Atkal viens gads būs pagājis. Viens gads būs aizsteidzies. Kaut kādas lietas esam darījuši, kaut ko neesam izdarījuši. Un man nekad nav bijusi tāda sajūta, kad es nestu kaut ko sev pa muguru vai būtu kaut kādā veidā noteikti saistīts ar kādu īpašu tādu pienākumu vai uzdevumu. Es redzu šo gadu, šo kalpošanu kā kopēju ceļu, kur mēs esam gājuši. Un ziniet, šis ceļš ir iezīmēts ar vienu noteiktu īpašību. Ar vienu noteiktu īpašību. Un es ticu, ka jūs viņu atpazīsiet, kad es viņu nosaukšu. Šis ceļš mums ir veidojies tādā veidā, cik mēs esam varējuši paklausīt Dieva vārdam, paklausīt mācītājam, bērni paklausīt vecākiem. Jūs dzirdiet? Pats galvenais un visgrūtākais vienmēr Dieva vārdā un Dieva valstībā ir saistījies ar paklausību. Vienmēr. Pats atceros sevi. Ne to labāko piemēru kā jaunekli. Ne to labāko piemēru kā jaunekli. Un man sieva šādi tad saka, ja, tu nestāsti šitos te savus piedzīvojumus bērniem, lai viņi izaug. Tagad man jau vecāki tie, kuriem bērni saka, nestāsti, tagad mazbērni. Un vienmēr ir saistīts ar lielu un lielu nepaklausību. Un es jums varu pateikt, uz šī ceļa svētība iesākās tajā dienā, kad mēs varam paklausīt. Šodien tā netīšām ieslēdzu radio, un tur skanēja kāda svētruna. Un man patika tāda doma, tāda maza doma, es gribu nedaudz tikai tādu ieskatu tādu, kad mēs esam atbildīgi vai vainīgi par nepaklausības vai grēka sekām. Mūs neliek cietumā tāpēc, ka mēs esam labi pilsoņi. Mūs ieliek tāpēc, ka mēs zagām vai slepkavojām. Ja? Mūsu banka nevajā tāpēc, kad mēs ēdām tik, cik nopelnījām, bet tāpēc, kad ņēmām kredītu, jo bijām stulbi vai neatbildīgi. Ja? Tātad vienmēr, kad mums ir grūti, vienmēr, kad mums ir bēdas, sāpes, sitiens vai ciešanas, mums nav jāvaino Dievu, velnu, pasauli, ļauno iekārtu vai vēl kaut ko. Vainīgi esam mēs, jo kādā brīdī mēs neusticējamies, mēs nepaklausījām, mēs nedzirdējām. Jūs dzirdiet? Un tā iezīmējās mūsu ceļš. Es zinu labāk. Tajā brīdī varbūt man arī liekas, ka es zinu labāk. Kādā brīdī man gribas būt asam, varbūt tās straujam, bet Dieva gars saka, nomierinies mirkli. Un tu mirkli paliec mierā, un pēc mirkli bilde ir izmainījusies, un tu saki, paldies Dievam, kad es savācos. Paldies Dievam, ka es savācos, jo es paklausīju Dieva gara balsi. Un ziniet, cik daudz mūsu ceļš paliek bez ciešanām, ja mēs ieklausamies Dieva gara balsī, kas varbūt nāk no brāli vai no māsas vienalga. Un tā iezīmējās mūsu gads. Šodien ir tā diena, kad mēs droši vien varēsim izteikt savu to vēlēšanos vai nevēlēšanos pavadīt veco un sagaidīt jauno gadu šeit. Būtu ļoti mīļi, kad tie, kas grib šajā pasākumā piedalīties, pieteiktos. Protams, ja jūs nepieteiksieties, neviens jūs ārā nedzīs. Bet tas organizatoriem sagādās nelielas neērtības, kad nu, nebūs tā ieplānotā vieta. Ja? Tas nav tas laiks, kad mēs aicinām, davai visi pilsēta evanģelizācijas dievkalpojums, mēs jūs barosim. Nē, tas ir draudzes laiks, kur draudzes sanāk
un pavada veco gadu, sagaida jauno pie galdiem ar liecībām, ar slavēšanu. Ja? Un tāpēc nu, būtu tā mīļi un paklausīgi, ja jūs pienāktu pie Benites ja, un pateiktu, mēs būsim. Tas arī viss. Ja? Un es nezinu, vai man vēl būs iespēja vai atcerēšos, kad pēc tam šis vakars, kā jūs zinat, ir groziņu vakars. Un tātad mēs ņemam līdzi kaut ko ēdamu, ja galīgi tev nav nekas. Badā nenomies patiešām. Vienmēr ir palicis pāri vēl otrā dienā un vēl trešā dienā. Kāds ir svētījis un atnesis arī par to, bet uz to arī necer un neplāno. Ja? Tā nevar, kad visi plāno uz to pārpalikumu un atnāk un wow, skaists vakars. Droši vien viņš būtu skaists citādāk. Ja? Bet gads ir pagājis, mīļie. Es gribu teikt, ka gads ir pagājis. Un katrs gads, kad paiet, es saprotu, es kļūstu par vienu gadu vecāks. Tie, kas ir bērni, viņi domā, es tūlīt tās varēšu, es tūlīt izaugšu, es tūlīt pametīšu savus nepaklausīgos vecākus. Viņi man līdz kaklām neklausa man galīgi. Ja? Un iešu dzīvē. Ja? Katram tas gads kaut ko nozīmē. Ja mēs šajā gadā esam nākuši tuvāk Kristumu, kurš ir šajā gadā nācis tuvāk Kristumu? Paceliet roku. Vai vien solīt kaut vai? Oh, ir. Bija labs gads, es jums gribu teikt. Priekš tevīm bija labs gads šitais. Te. Kādu soli tu esi pārvarējis un nācis tuvāk Kristumu? Amen. Mēs pateiksimies Dievam. Debes Tēvs Jēzus vārdā, mužīgais. Mēs šodien pateicamies Jēzus vārdā, kungs. Ka dargais Dievs, tu esi iezīmējis ceļu, mans Dievs. Tur tālajā Palestīnā, Dievs, tu esi iezīmējis ceļu, kungs, un vienmēr ar vārdiem, ka tu vienmēr paklausi tēvam, ka tu vienmēr dari to, ko tēvs liek, ka tu neesi nācis izpildīt savu gribu, Dievs, bet tā gribu, kas tev ir sūtījis. Es pateicos Jēzu Kristu, dargais Dievs, ka tu uz to esi mūsu aicinājis, kungs. Nevis izdarīt to, ko mēs mākam vai gribam, Dievs, bet to, ko Tu gribi, lai mēs izdarām, kungs. Un es lūdzu, brīnišķīgais Dievs, ved mūs, dargais Dievs, šajā ceļā, Dievs, šajā ceļā, kur ir tik daudz izaicinājumu, kungs, kur ir tik daudz dabisku šķēršļu un grūtību, Dievs, kur mums laužās raksturs mūsu dzīves, Dievs. Es lūdzu, mužīgais Dievs, dari mūs stiprākus katru dienu, ka mēs varam nākt Tev par soli tuvāk, Jēzum. Dargais glābēji, svētais gars, ka mēs apzināmies, kungs, ka mēs apzināmies, Dievs, ka mēs esam spēruši soli, Dievs, un ka kādas lietas ir palikušas aiz muguru, Jēzum. Jo Tu tā esi darījis, jo Tu tā esi mācījis, kungs, ka Tu pieņēmies piemīlībā, laipnībā pie Dieva un pie cilvēkiem, kungs, Dievs, gudrībā pie Dieva un cilvēkiem, mans Dievs. Un es zinu, mužīgais Dievs, Tu mūs aicini, debes Tēvs, aicini, kungs, no dienas, ka Tu ienāci šajā pasaulē, mans Dievs. Tu aicini no dienas, kungs, Dievs, ka Tu atklāji mums, kāds ir Tēvs debesīs, ka viņš ir pilns mīlestības, Dievs, ka viņš ir pilns žēlastības, mans Dievs. Dargais glābēji, es lūdzu, svētais gars, šodien, kungs, pieskaries Jēzus vārdā. Dargais glābēji, pieskaries mūsu dzīvēm, kungs, tās mainot, sakārtojot, Dievs, paceļot jaunā līmenī, kungs, Dievs, un tiešām, ka mēs ieraugam, Dievs, ka Tevī ir mana iespēja, Jēzu. Tik daudzkārt mūsu labklājība, Dievs, tik daudzkārt mūsu finansiālā pietiekamība, Dievs, neļauj mums ieraudzīt nepieciešamību pēc Tevis, kungs. Tik daudzkārt, Dievs, mūsu klātie galdi, kungs, aizmiglo mūsu acis, mans Dievs, ka mēs nespējam saprast, Dievs, ka mēs pilnīgi esam atkarīgi no Tevis, Dievs, no žēlastības katru dienu, Dievs, vai mums ir maizes vai nav, Dievs, vai mums ir naudas vai nav, Dievs. Mēs esam atkarīgi no Tevis, no Tavas žēlastības, kungs, tajā, ko Tu esi izdarījis Golgātā. Ne tajā, Dievs, ko mēs spējam iegūt, Dievs, vai nopelnīt, vai sasniegt, kungs, vai gūt kādas atziņas, Dievs,
bet tu visu jau esi izdarījis Golgātā priekš manīm. Viss ir piepildīts Golgātā Jēzu Kristu, dārgais Dievs. Un es šodien lūdzu, svētais gars, pieskaries mūsu sirdīm, kungs, ar prieku, mans Dievs, ka mēs spējam priecāties, Dievs, par tavu nopelnu, kungs. Dārgais Dievs, ka mēs šodien varam uzgavilēt Jēzu, ka tevī mums jau ir mužīga dzīvība, Dievs. To atcerēties katru dienu, kungs, Dievs, ka tu esi samaksājis mūsu parādu, Dievs. Ka mums pieder debesis, dārgais Dievs, ka tu esi nomiris, kungs, Dievs, par manīm, kungs. Dārgais glābēji, tu visu esi izdarījis. Tu visu esi devis, mužīgais Dievs, kā tu to esi sacījis savā vārdā, ka tu jau savu dēlu neesi žēlojis, ka tu jau savu dēlu neesi taupījis, bet tā devis to par mums, Dievs. Un vai līdz ar to tu nedāvāsi mums visas lietas, ko lūdzam? Es pateicos Jēzu. Un es šodien gribu gavilēt Dievs ar eņģeļiem, kungs mans Dievs, kas pielūdz tevi Dievs. Dargais Dievs, ko Jānis redzēja debesīs, kungs, ka tur notiek pielūksme Dievs par to, kas tu esi, cik bijājams tu esi Dievs. Dargais glābēji, es lūdzu šodien, kungs, lai no mūsu sejām, Dievs, lai no mūsu sirdiem, kungs, tiek noslaucīta visa vienaldzība, viss vēsums, Dievs, noslaucīts kā roku svētā gar spēkā, mans Dievs, lai mūsu sirds var uzgavilēt, Dievs, līdz ar visiem svētajiem, kas ir maksājuši par šo cerību ar dzīvību, kas ir nomiruši, kungs, mans Dievs, ejot šo ceļu, Dievs, kas ir tie gājēji, kungs, kas ir iezīmējuši ar asenīm, kas ir iezīmējuši, dargais Dievs, ar sāpēm un ciešanām šo Golgātas ceļu, dargais Dievs. Es pateicos, kungs, mēs arī esam uz šī ceļa, Dievs, un palīdz mums priecāties, palīdz mums gavilēt, Dievs, par šo brīnišķīgo iespēju, Dargais Dievs, ka Tu esi izvēlējies, ka Tu man esi izvēlējies, Dievs, ka Tu man esi aicinājis no mūžību, Dievs, ka man nav šodien jābūt ārpa pasaulē, ar apcietinātu sirdi, mans Dievs, ar drūmām pašnāvnieciskām domām, ar bezcerīgu blenšanu nākotnē, Dievs, o, dārgais Dievs, man pieder debesis, Dievs, man pieder apsolījums, man pieder mūžīgā dzīve, Man pieder, dargais Dievs, dargais glābēji, Tu esi kungs. Un es šodien gavilēju un priecājos, Jēzu, kad viens nats ir atkal aizvadīts, un šī ir pēdējā svētdiena, kungs, kur mēs nākam, Dievs, lai Tev pielūgtu, kur mēs nākam, lai izteiktu, Dievs, cik labs Tu esi bijis šajā gadā, Dievs, lai izteiktu Tev savu mīlestību, Dievs, jo Tu esi kungs brīnišķīgs, jo Tu esi ķēniņš. Tev, dārgais Jēzu, pieder visa slava, visa gods, visa pateicība, dārgais Jēzu. Tev, brīnišķīgais Dievs, Tev, Jēzus vārdā, es pateicos. Lai dziedinātu mani, tu man prieks ir patiesība.
Es prieka vēlos dejot un skaļi gavilēt. Pašu dušais izlaistu dienu. Es pateicos par to, ka tu esi tik mīļš pret mums, ka tu esi pilns žēlstības un pilns mīlestības, kungs, ka tu esi piedevis mūsu grēkus, kungs, ka tu esi mūsu atjaunojis savā sasniegs, ka tu esi izcīnījis uzvaru mūsu vietā, kungs, ka tu esi piedevis mūsu, kungs, un katru dienu, kungs, tu dod mums jaunu startu, jaunu sākumu, jaunas izdevības, jaunas iespējas, kungs, lai mēs varētu sākt visu no jauna, un es tev pateicos un slavēju tev, kungs. Kā ar tevī mēs vienmēr varam sākt, kungs. Nekad nav par vēlu, kungs, lai slavēts tavs vārds. Un es lūdzos, kungs, ka tu stiprinātu mūs ar paklausības garu, ka mēs varētu būt stipri tevī, kungs, ka mēs varētu paļauties uz tevī, kungs, ka mēs varētu ticēt tev, kungs, ticēt tam, ka tu vari mūs izmainīt, ticēt tam, ka tu vari mūs vest tālāk uz priekšu, nekā mēs bijām domājuši, kungs, ticēt vairāk, nekā mēs spējam iedomāties, Jēzu. Lai slavēts tavs vārds, lai slavēts tavs vārds, Svētais Gars nāc un pārliecina mūs par to, ka tu esi mīlestības Dievs, pārliecina mūs par to, ka tu esi žēlstības Dievs, pārliecina par to, ka tu esi mūsu pusē un nevis pret mums, kungs, pārliecina Svētais Gars mūs un ved mūs tuvāk savai godībai, tajā vietā, kur mēs varam mainīties, tajā vietā, kur mēs varam pārveidoties, tapt jauniem cilvēkiem, Jēzu. Lai slavēts tavs vārds, mūžīgi mūžos, lai slavēts tavs vārds. Kungs, mēs gribam redzēt tavu godību, mēs gribam redzēt tavu slavu, mēs gribam pozēties tavā godībā un redzēt tavu slavu, mēs gribam redzēt un piedalīties, kungs, nevis stāvēt malā un tikai noskatīties un domāt par to, cik tas labi vai slikti, kungs, bet mēs gribam būt iekšā, mēs gribam iet tajos ūdeņos, kur nevis tikai līdz potītiem, līdz ceļiem, līdz vidum, bet pāri galvai, kungs. Pāri galvai, tajā dziļumā, kur ir pāri galvai, kur ne mēs kontrolējam, kungs, bet kur tu kontrolē mūsu dzīves. Kungs, kur ne mēs paredzam savu nākotni, bet kur tu ieved mūsu savā godībā, kungs. Lai slavēts tavs vārds, lai slavēts tavs vārds, Jēzu. Slavēts tavs vārds, Jēzu. Alleluja, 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 slava tev. Alleluja, alleluja. Manu sirdī atdari jauns es man kungs tā redzu tevi tā redzu tevi atver kungs manu sirdī atdari jauns es man kungs tā redzu tevi.
Atklāties saviem bērniem, ka tu esi svēts, bet tajā pašā laikā tu neesi tālu no mums, ka mēs katrs varam atrast tev, ka mēs katrs varam nākt pie tavu troņu, kungs, un es lūdzos, lai tu šajā brīdī vienkārši atklāji mums to žēlastību, kungs, kas daudzus gadsimtus atpakaļ bija daudziem ticīgajiem liekta, kungs, ka mēs varam būt personīgās attiecībās ar tevi, ka mēs varam personīgi tevi meklēt, kungs, un mēs lūdzam, lai tiešām tu nāc un pārliecini mūs par grēku un taisnību, kungs, Jēzu, ka mēs tiešām varam tevi redzēt, kungs, lai visas tās lietas, kas tev nav patīkams, kas varbūt ir dziļi aprakts, kungs, kādas nepiedošanas, kungs, kādas lietas, kurām mēs nevaram tikt pāri, kur mēs gribam palikt savā egocentrismā, kaut kādās lietās, kur mēs vienkārši gribam turēties, kungs, un ielaist tev visās savās sirds istabās, kungs. Es lūdzu, ka mēs varētu šajā brīdī atvērt, kungs, ka mēs varam vienkārši visu nest gaismā, kungs, ka mēs varam nožēlot tavā priekšā visu, ka tev nav patīkams, kungs, ka mēs varam tiešām būt sirdī šķīsti, kungs, ka mēs varam būt skaisti no iekšpuses, kungs, nevis no ārpuses, bet skaisti no iekšpuses, kungs. Tev patīkam, kungs, kā salds smarža pie tavu troņu, kungs, jo tu esi teicis, ka tev nav svarīgs dziesmas, kungs, ka tev nav svarīgs tikai dziesmas, kungs, tikai dziedāšana, tev ir svarīgs sirds slava, kungs, slava no pilnas un no tīras sirds, kungs, tā ir kā saldas smarža pie tavu troņu, mēs gribam būt saldas smarža, mēs negribam būt kā ķerkst, kā tu teici, kā ķerkstoši, vienkārši kaut kādi, ka mēs dziedam tikai tavs, bet no sirds tiešām kā saldas smarža pie tavu troņu, kungs, mēs gribam šajā dienā iepriecināt tavu sirdi, kungs. Mēs gribam iepriecināt tavu sirdi, kungs, un tiešām patiesi staigāt tavā priekā, kungs, jo tavs prieks ir mūsu spēks, kungs. Tavs prieks ir mūsu spēks, kungs. Un mēs tev slavējam pateicamies. Mēs slavējam pateicamies tev par jaunu žēlstību šai dienā, kungs. Jo tā kā Pāvils teica, mums pietiek ar tavu žēlstību, un tāpēc mēs lūdzam un saņemam jaunu žēlstību šai dienai. Katrs viens no mums, Dievs, katrs viens no mums, un atzīstam, kungs, ka mēs nevaram bez tevis, un mēs negribam bez tevis iet ne soli uz priekšu, kungs. Tu mums esi vajadzīgs, kungs, visās mūsu dzīves sfērās, visā tu mums esi vajadzīgs, Dievs. Un mēs pateicamies tev, Jēzu, un mēs tev slavējam un godinām Jēzus vārdā. Vēlos dzīvi savu, kungs, piekājām tev līd, mīlestības upuri, tev, kungs, upuri, ņem, kungs, visu mani tu, bez atlikumā, pieņem sirdi salaustu, pieņem mani. Jēzu, ko varu dot, ko varu dot, draugam vislabākam, kungam mīlošam, dabai, ko varu teikt, dziesmā izdziedā savu pilnīgāku, lai es sapnesu. Sim, sim.
Ar savu svēto tūmu, mans kungs Jēzus, un tēvs, mēs gribam Dievs to saņemt, Dievs. Jau sen gribam to saņemt, Dievs, un tu, tēvs, savā vārdā saka, Dievs, ka tu jau esi nācis un vesti, Dievs, šo zemi, un kā tu vēlētos, lai tā deg, mans kungs Jēzus, patieši, mans kungs Dievs, izdara tēvs vēl to darbu, mans kungs, kas pie mums pietrūks, ka tēvs, mēs nevaram degt, mans kungs, ka mēs vēl nedegam, Dievs, kad mūsu zemi Latvija vēl nedeg, Dievs, tavās gar liesmās mūžīgais Dievs, bet Tavs es lūdzu, mans kungs, piepild mūsu Dievs, pārveido mūsu Dievs, dar Dievs to dar, kas vēl pietrūkst, mans kungs, lai deg Tav uguns, Dievs, lai deg Tav uguns šī zemē, Dievs, jo arī mēs, Dievs, gribam Dievs, mēs gribam Tavs dzīvot, Tavs Tavā spēkā dzīvot, Tavs Tavā ugunī, Dievs, mēs gribam to mūžīgais Dievs, mēs negribam par to lasīt, Dievs, tikai apustuļ darbos, Dievs, ka Tu darbojies, ka Tu darīji varens darbs, Dievs, mēs šīnī dienās, šīs dienās, šīnī laikā, Dievs, gribam piedzīvot Tavu varenu spēku, un Dievs, Tu esi caur saviem kalpiem, caur saviem praviešiem, Tu esi solījis, Dievs, ka Tu izlies pār Latviju, Dievs, varen atmo, Dievs, Tavs savā vārdā, Dievs, Tu esi teicis, ka pēdējos laikos, ka Tu izlies no savu gara, Dievs, pār kalpiem un kalponēm mūžīgais Dievs, es patiesi, mans kungs, lūdzu, lai Tu mūsu sirds satricini, Dievs, lai Tu mūsu dzīves satricini, Dievs, lai ik viens, mans kungs, Dievs, kurš dzīvo sev, nevis Tev, mans kungs, ka viņš izvēlās šodien, paņem Dievs, Tavu krustu un sekot, mans kungs, Jēzu. Patiesi, Jēzu Kristu, es pateicos, padom pamodini mūsu sirds, pamodini mūsu sirds un dzīves, Dievs. Un es pateicos, Jēzu, ka Tu jau to dari, mans kungs, Dievs, ka Tu jau to dari, un tas ir Tavs svētākā darbs, ko Tu dari mūsos. Es Tev pateicos, svētī Tavu vārdu. Tu esi labs Dievs, Tu esi mūžīgs Jēzus. Thank you.
Šajos Ziemassvētkos, Dievs, šajos svētkos, kur svin visu pasauli, lai mēs varētu piedzimt no jauna, Dievs, lai mēs varētu piedzimt Tavā ģimenē, Tavā valstībā. Un paldies Tev par Tavu krūstu, paldies Tev par to, Kungs. Un tu esi izdarījis to, ko nav varējis izdarīt neviens, Dievs. Tu esi radījis mieru starp debesīm un zemi, Dievs. Kungs, Tu esi ķēniņš pāri par visiem ķēniņiem. Dievs pāri pār visumu, Dievs. Kungs, Jēzu, tiešām es lūdzu, ka Tu nāc, ka Svētais Gars mūs pārliecina, Kungs, par grēku, taisnību un tiesu. Satricina mūsu visus pamatus, lai mēs varam skatīties uz Tevi, lai mēs spējam ieraudzīt Tevi, Dievs, un lai mums nav kaut kāda pašizdomāta kalpošana vai pašizdomāšanas skriešana, Dievs, vai darbi, Dievs, bet ka tiešām, ka Tu esi tas spēks, kas mūsos dara, gan kalpošanas, gan šo dzīvi, kur Tu mums esi devis, un uzticējis pārvaldīt. Jēzus vārdā. Dievs mīlestībā liek pestīt mani, Dievs mīlestībā viņš mani mīl, tad saku vēlreiz Tu, Dievs mīlestībā, Dievs mīlestība, viņš mani mīl, viņš deva Jēzu par pestītāju, viņš deva Jēzu, caur ko es brīvs, tas saku vēlreiz to, Dievs mīlestība, viņš mani mīl, mans labais Tev, Jēzu,
ka Tu tā esi mīlējis mūsu kungs, ka Tu esi nācis glābt pazudušo, ka Tu, kungs, esi meklējis pazudušo, ka Tu esi atradis daudz, daudz, kungs, kurus Tu esi pestījis no grēka un darījis brīvus, Tu esi darījis viņiem jaunas sirdis, kungs, ka viņi vairs negrib grēkot, un Tu, kungs, ja mēs klūpam, Tu esi gatavs mums piedot mūsu grēkus, Tu, kungs, esi vienmēr pie mums, Tu esi gatavs salīdzināt ar Tēvu, kungs, Kungs, šķīstī katru dvēseli šodien, ka Tu vari mūs piepildīt, kungs, ar spēku no augšienes, ar Tava gara svaidījums, kungs, lai nāk par Taviem bērniem, mans kungs, lai nonāk Tavs brīnišķā godība un Tavs spēks, kungs, Tavu ļaužu vidū, kungs, dod mums vienprātību stāvēt vienā garā un vienā prātā, kungs, šodien Tu gribi, kungs, ka Tavi ļaudis ir stipri, kungs, izdeldi visas nesaskaņas, izdeldi visus grēkus no mūsu vidus, lai mūsos valda mīlestība, miers un prieks, kungs, kā Tavā draudzē tas pienākās, kungs, svētī Jēzu šodien, svētī savu vārdu, kungs, svētī un Tavs vārds, lai runā uz katru dvēseli, piepildi, kungs, ar jaunu spēku, ar jaunu dzīvību, kungs, lai izlējās Tavs gars, kungs, par mums. Tu, kungs, esi bagāts priekš visiem. Alleluja! Mēs zinām, kungs, ka Tu esi izlējis no sava gara daudzās vietās, kungs. Arī mums ir vajadzīgs Jēzu nonāc un piepildi savus bērnus, kungs. Mēs lūdzam Tavā Jēzus vārdā un pateicamies, ka Tu esi šeit un ka Tu gribi mums dot. Alleluja! Amen! Lūdzu, sēžaties! Kā jau es tik sacījis, šī ir gada pēdējā. Tā tad arī nedēļa, vai ne? Tā tad arī nedēļa pēdējā. Ja? Un trešdien, ir tā trešdien, atkal trešdien. Trešdien mums atkal ir pasākums un nobeidzās viens gads mūsu dzīvē. Tiem, kam ir jau vairāk par cik, nu, kad sāk jau. Es vairs nevaru teikt, cik man gadi. Man vēl nav tā, es vēl varētu tā kā teikt. Bet tiesaki, jā. Mums ir laiks liecībām. Un vienmēr ir brīnišķīgi gada pēdējā svētdienā. Varbūt tās, protams, būs arī vecā gadā iespēja to darīt. Bet tajā būs vairāk tāds kopsavilkums par gadu. Kā Dievs tev ir svētījis, sargājis, vadījis, varbūt kaut ko mācījis, varbūt tev ir kāda tāda, nu, nepārprotama atziņa, ko Dievs tev ir devis, ja? Lūdzu, laiks liecībām, lai Dievs svētī mūs visus. Ja? Jā, slavu Dievam. Slavu Dievam, es tā domāju, gada pēdējā svētdiena, gada pēdējā svētdiena. Nu, protams, ka diena kā diena, vai ne? Nu, svētdiena kā svētdiena. Nu, nav viņa tur īpašāka vai neīpašāka. Un tomēr mums patīk cipari, mums patīk laiki. Mums patīk svētki. Un būs svētki, mēs jau tā piedomājam, kur mēs to svinēsim, kur palaidīsim veco gadu. Vai ir arī pārdomas, kāds ir gads, ja mēs domāsim tikai 31. pēdējā pusstundā? Ir tādas pārdomas, tāda atskaita, tāda. Jo, ziniet, kāpēc es tā jautāju? Tāpēc, kad kristieši, kristīgi cilvēki, kristīgi vīri un sievas, viņiem ir kāda īpašība. Un, ziniet, šī īpašība ir tāda, kad Dievs ir ienācis šeit iekšā, tur, kur smadzenes ir, un ievedis tur kārtību. Ievedis kārtību. Un šī kārtība liek analizēt, vai ar maniem paliek labāk,
Vai ar manīm paliek sliktāk? Vai es eju Dievam tuvāk? Vai es eju Dievam tālāk? Vai es reizi no reizi sēžot Dievnamā, domāju, kaut man tur nebūtu jāsēž, un es varētu izvēlēties sēdēt mājās? Tas ir stāvoklis. Un tāpēc mums tas kungs ir ielicis gudrību, kas nāk no debesīm. Mēs visi dzīvojam šai skaistajā zemē, ir tā. Tie, kas braukuši ekskursijās, man stāsta par skaistiem kalniem. Es neesmu lielos kalnos bijis. Lielākie bija, nevar pateikt, Zviedrijā vai Anglijā. Anglijā bija lielākie, ja? Zviedrijā tur bija tāds klintis, tāds daudzas klinčainas vietas. Anglijā bija tāds 900 metrīgs, augstāk neesmu bijis. Skaistas vietas pasaulē. Un ir vienmēr, tad, kad mūsos rada haosu, tad, kad mūsos rada nemieru, vai nemieras rada haosu mūsos, jau ne? Nemieras rada haosu. Ja? Tad, kad mums kaut kas pietrūkst, pietrūkst padoms, mēs metamies no viena stūra uz otru, pie viena kaimiņa pēc padoma un pie otra. To dara šodien pasaule. Tad, kad mēs saņemam kādu informāciju, un viņa spiež mums smadzenes un mēli kustās, vēl neviens nav, tad mēs metamies pie visiem kaimiņiem runāt par šīm lietām, stāstīt. Tas ir šajā pasaulē. Un es šodien gribu runāt par to, ko galu galā Kristus ir izdarījis. Kas notikās? Mēs runājam par bērniņu. Tēma būs gandrīz tuvu līdzīga Ziemassvētku tēmai. Jo viņai, par viņu varam runāt katru dienu. Katru dienu. Ja mums šodien ir jārunā, mēs tikpat labi šodien varam runāt par Svēto Garu. Jūs atceraties Ziemassvētku vakarā, protams, tas tāds svinīgs vakars, ka tad tā nu, jāiespringst un jāiekļaujās ir laikā, nu, lai viss tā labi smuki iznāk. Un es iesāku un pieminēju par šo Ziemassvētku vai Kristus dzimšanas notikumu. Par Kristus dzimšanas notikumu. Un es personīgi pats un arī citus, mācītājus un kalpotājus. Esmu dzirdējis tikai runājam ļoti daudz par māti. Un radās tāds iespaids, it kā neviens nepazīst tēvu, neviens nepazīst to otru pusi. Bet mēs taču esam draudzē. Mēs taču esam Dieva kalpi. Mēs esam mācīti ļaudis, atpazīt to, kas ir svarīgs. Tas būtu apmēram, kā es tagad sacītu. Es sacītu, ziniet, man ir kāda dārga vēsts. O, aleluja, Bībeli, jūs teiksat, tā gan ir dārga. Tur ir daudz iekšā gudrības, bet šajā visā stāstā galvenais esmu es. Jūs noticētu man? Teikt, ne, šito jālaiž vaļā, tas nav. A, to vairs nav kārtībā. Es esmu tikai trauks, un ja tu esi izslāpis, tu esi priecīgs par trauks. Nu jā, tūkstnesi trauks ir laba lieta. Bet tu esi priecīgs par to, kas ir tajā iekšā. Tu esi priecīgs par to atspirdzinošo dzērienu, vai kad izsalcis par šo ēdienu. Un lūk, kas ir svētais gars, kur mēs lasām Dieva vārdā, kad nāca svētais gars, un apēnoja Mariju, un visaugstākais nāca un apēnoja Mariju, un viņa kļuva grūta no svētā gara. Es gribu pateikt tādu mazu domu. Lielāks notikums, ko svētais gars jebkad ir veicis virs zemes, nav bijis vairāk. Nav bijis lielāks notikums, kā šis, kad svētais gars iemiesojās un kļuva par Dieva sūtni šādā veidā. Taustāmā veidā. Svēto garu varēja aptaustīt. Taustāmā veidā. Svētais gars kļuva
par piemēru šodien draudzēm un cilvēkiem un dzīvēm. Lūk. Un tāpēc es šodien varbūt tās nedaudz gribu pieskārties un runāt par to, ko nozīmēja. Mēs pazīstam šodien svēto garu. Un liela daļa draudžu pateiks, ka svētais gars ir runāšana valodās. Un ar to arī beigsies. Ja tu nerunā valodās, tu svēto garu nemaz nav saņēmis un tu nemaz nezini, kas tas ir. Mēs šodien pazīstam svēto garu, kad viņš ir kā dziedinātājs, ka viņš ir kā devējs, kā brīžam man liekas, kad runā par slaucamu govi. Tādo daudz pieniņu laba govs. Un ja svētais gars nav kā devējs, nevis mīlāms, godājams, bijājams un cienījams, kurš bīstās no savu govu kūtī? Nu, vienīgais, ja viņš sper, vai ne? Tad? Nu, nē. Un tāpēc bieži draudze izturās tā. Nu, svētais gars. Aiziešu, viņam ir galgalā jādod. Viņam ir pienākums dot. Viņš nāca dot. Bet šeit iet runa par šo te bijājamību. Par šo te, ko Izraels, ko jūdi, kā viņi tajā laikā pazina svēto garu. Tas ir mums šodien ir šo jāapstājās. Un ko viņiem nozīmē? Vai tas pats arī mums nozīmē šodien? Jeb mēs sakām, mēs esam aizgājuši tālāk nekā jūdi. Bet patiesībā nemaz tik tālu neesam aizgājuši kā jūdi toreiz. Un tāpēc es gribu nedaudz par šo te šodien parunāt, kā reizē ir Ziemassvētki te patās, vai ne? Un reizē tā ir ļoti, ļoti aktuāla tēma. Ļoti, ļoti aktuāla tēma. Jo, ja svētais gars mani vai tevi vairāk neformē un neveido, mēs varam laisties uz grunti. Mūs nav nekas, kas formē un veido. Saprotiet? Mēs esam zaudējuši cīņu tajā brīdī. Un tāpēc mūsu attiecībām un attieksmei pret svēto garu ir jābūt visbijājamākai. Viscienījamākajai. Ja? Kad tikai Bībele mums nerunā ne par tēvu, ne par dēlu tādā veidā, neabēdiniet svēto garu. Esat lasējuši? Neabēdiniet. Ja? Ko es varu abēdināt? Nu, kaut ko, kurš man ir atvēris savu sirdi. Ir tā, ja nav tā. Es nevaru abēdināt kaut kādu amerikānu vai vācieti, ja? Kur es nekad neesmu redzējis, ja? Es viņu nevaru apbēdināt. Bet viņš ir atnācis, iemiesojies Dieva dēlā. Iemiesojies Dieva dēlā. Un Bībele runā tik skaidri. Neabēdiniet svēto garu. Tātad viņš ir atvēris mums pilnīgi pieeju viņa tuvumam. Mēs varam lasīt, pārlecot pāri, vēl vairāk. Templis sastāvēja no tādiem trīs kalpošanas tādām daļām. Tā bija vieta, kur pienesa upuri, tā bija svētā vieta, kur kalpoja priesteri, un tā bija vissvētākā vieta, kur vienu reizi gadā varēja iet augstais priesteris un arī ar dzīvnieku asinīm. Un tagad salīdzināsim šo vecās derības kalpošanu ar to, kas notikās priekš tevīm un manīm tajā dienā, kad iesāks skaitīt, un šogad 2014. Gads. Ja? Ir svarīgi? Vai tas ir svarīgi? Kas notika tajā dienā, kad sāk skaitīt pēc Jēzus Kristus dzimšanas? Un tātad es gribu nedaudz atgādināt šo salīdzināt. Tad, kad Jēzu Kristu pasauli atstūma, šīs vissvētākajā vietā priekškars pārplīsa vidū pušu. Bija zemestrīce. Es neesmu dzirdējis nekur, kad saga varētu saplīst zemestrīcē. Viņa ir elastīga. Redziet? Saga nesaplīst, viņa padodās uz vienu vai otru pusi. Saga pārplīsa, bieza, austa, speciāli. Kas aizsēd svēto vietu, pārplīsa vidū pušu. Un kas notiek, kad pārplīst un atverās durvis vissvētākajā vietā? Un es sacītu to, svētais gars atvēra
savu sirdi. Un ar nepaklausību, ar sacelšanos, ar nepatiesu dzīvi, ar dzīvi, kad mēs saņemam barību vajadzīgā laikā un mēs izvēlamies ignorēt Dievu, mēs abēdinam svēto garu. Nē, nē, mēs negrēkojam, nezaimojam. Mēs abēdinam svēto garu. Un tāpēc es nedaudz gribu šodien pieskārties par kādām lietām. Es viņas pieminēju, šodien mēģināšu tam pāriet ātrāk pāri, un tad mēs runāsim tālāk. Tātad, kā jūdi atpazina svēto garu un kā viņi pazina? Tātad, mēs pazīstam Dievs tēvs, Dievs dēls un Dievs svētais gars. Ir kādas draudzes, kuras saka, ka nu, tā ir tā kā Dieva ģimene. Vai mēs ģimeni varam nosaukt lūk viena ģimene, jeb nevaram? Varam nosaukt viena ģimene. Nu? Ozolinkēvicu ģimene. Tā ir viena ģimene, jeb tās ir 13 ģimenes. Nu, viena ģimene konkrētā namā, ja? Viena ģimene, un tur ir tēvs noteikti, vajadzētu būt mātei, ja? Nu, labi, ja ir 8 bērni, tad 8, nu, pieņemsim, dēls tur ir, ja? Tātad tā ir ģimene. Un kādas draudzes šo vienību sauc par ģimeni? Kādi brāļi, mācītāji, mācījušies augstās teoloģijās saka, tu man neprasi izskaidrojumu, es to nesaprotu. Neprasi man, es to nesaprotu. Tas ir noslēpums. Nu, es sliecos uz to, kad es gribu domāt, kad šis noslēpums ir tādā veidā, kad tā ir Dieva tādā, Dievs debesīs un cilvēks virs zemes, Dieva atspulks, Dieva veidojums. Un ja Dievs šīs zemes lietas salīdzina ar debes lietām, mēs drīkstam sacīt, ka tā ir Dieva trīsvienība debesīs, kas visa piedalās, lai glābtu pašu dārgāko, tātad cilvēku. Kā tev patīk tāda doma, kad neviens pasaules zelts, visi pasaules zelti, visi pasaules naudas, bankas, nu es arī gribētu teikt, nu man vien tādu paciņu maziņu, tikai es jau zinu, ka es esmu ļoti vērtīgs. Nu man vien paciņu vajadzētu, man vieglāk būtu. Bet Dieva acīs tu esi vērtīgāks. Nevis visa daudze kopā, bet katrs viens cilvēks Dieva acīs ir vērtīgāks par visu pasaules mantu, zeltu un sudrabu. Par visu. Tas ir apmēram tā. Ja tev ir mīlāmas bērns, ko tu mīli, par kādu naudu tu viņu varētu pārdot? Nu, kādu summu? Nu, cik vajadzētu? Saka, kad viss ir pērkami, tikai naudu vajadzīga attiecīga. Nu, cik vajadzētu naudas? 1000? Nē, pamāc. Miljons? Nē. Lūk, kur ir cena. Paklausīgais, mīlošais, vienīgais dēls. Ir nomiris tieši par tevīm. Un nesaki par to jūdu 2000 gadu atpakaļ, par tevīm šodien samaksājas pilnu cenu. Par tevīm. Un lūk, no šeienas iziet mums stāsts, kas ir tā vērtība, kā jūdi uzskatīja svēto garu. Kā viņi uzskatīja. Kas viņiem tajā laikā svētais gars vai svētā gara dāvana. Un lūk, svētais gars viena no pamatlietām. Pirmajā Mozus grāmatā mēs lasam, svētais gars ir radītājs. Ir tā? Ko viņš darīja? Mēs paskatīsimies pirmajā Mozus grāmatā, pirmajā nodaļā un otrajā pantiņā. Un Dieva gars lidinājās pār ūdeņiem, pār haosu. Un Dieva gars lidinājās pār ūdeņiem. Tur ir uzlikts, nav vēl. Tur nav tik ātri. Bija vēl ātrāk atvērta, laikam ir. Ja?
Tātad Dieva gars, kas veido, ja? Un šeit ir rakstīts, bet zeme bija neiztaisīta tukša, un tumsa bija pār dziļumiem, un Dieva gars lidinājās pār ūdeņiem. Tātad tas bija tā izpratne, ko jūdi zināja par svēto garu. Tātad bez Dieva gara mums ir jāpaskatās atpakaļ uz savu dzīvi. Davai katrs uz savu dzīvi, ne, nav pareizi. Lūk, paskatīsimies katrs uz savu dzīvi atpakaļ. Katrs uz savu dzīvi. Bez Dieva iejaukšanos, bez Dieva gara, kāda ir mūsu dzīve atpakaļ? Atpakaļ. Kāda viņa ir? Es personīgi varu sacīt par sevīm, man šeit nebija jāstāv. Pie tā dzīves veida, kāds bija mans, man šeit vairs nebija jāstāv. Mani laika biedri dzīves, kur dzīvoja kopā ar manīm, varbūt mācījās un strādāja, viņu lielākā daļa jau nav. Nav vairāk. Es par viņiem biju aktīvāks divas vai trīs reizes dzīvot. Tātad man jau divreiz ātrāk vajadzēja nebūt. Tātad kas notikās, kad Dieva gars ienāca manā haosā? Kas notikās, kad Dieva gars ienāca manā haosā? Viņš iesāka atbīdīt tumsu. Un Dieva gars lidinājās pār tumsu, un visapkārt bija tumšs. Kāpēc cilvēki dara pasaulē to, ko viņi dara? Nu, viņi atrodās tumsā. Viņi atrodās tumsā. Un dažkārt es tā domāju, kad es dzirdu ziņās, ka tur māte izmetusi, atceraties, bija tādas ziņas, kad māte izmetusi jaundzimušo konteinerā plēvē ietītu. Nu, bet iedomājieties tagad, ja cilvēks dzīvo tumsā, pilnīga tumsa, nu, varbūt viņš domā, ka viņš ielika gultiņā, nevis konteinerā, un ietina. Tumsā. Viņa sirds ir aptumšots, viņas prāts ir aptumšots, un viņa nesaprot, ko viņa dara. Jūs domājat, kad visi kaimiņi vai cilvēki, kurus mēs uzskatām par ļauniem vai nelabvēļiem, vai tad viņi pēc savas būtības ir ļauni un grib redzēt mani vai tevi mirstam? Viņi ir tumsā. Un droši vien, kad viņi redzēs tavas lielas sāpes vai ciešanas, viņiem būs žēl. Tātad, kad Dieva gars nāca un iemājoja vai apēnoja Mariju, tad lūk, ko Izraels saprata ar to, kad nāk atrisināt haosu. Kas viņiem bija haoss tajā laikā? Viņiem romieši bija. Viņiem bija jūks. Viņi bija pakļauti zem citas valsts. Kas ir mans un tās haoss šodien? Dažādi. Dažādi, mīļie. Un es šodien iesāku nedaudz runāt par paklausību. Un ziniet, jūdiem ir tāda paklausības forma. Tie, kas dzīvo joprojām pēc bauslības jūdi, viņi dienā nedrīkst pārvietoties vairāk kā vienu jūdzi. Tas nav daudz. Bet tad, kad cilvēks ir uzkāpis uz kuģi, respektīvi uz ūdeni, viņš var nedēļu pārvietoties no vietas, sabats netraucē. Un ziniet, ko jūdi dara? Nu, gudra tauta. Viņi mašīnā izmet ārā sēdekli un noliek ūdeni spilvenu. Brauc kaut nedēļu. Viņi uz ūdeni atrodās. Es šodien runāju par haosu, mūsu haosu. Ko mēs izdarām? Lai apstādinātu haosu. Izrēlam bija jāklausa Dievam un Dieva vārdam, un tad Dievs saka, Izrēli, es tev došu lietu agro un vēlo, un tavs rams būs paēdis. Ko Izrēls šodien dara augstās tehnoloģijās? Katram kociņam pievada klāt trubiņu, ūdeni. Alleluja, kādas tehnoloģijas. Nav no grēkiem jāatgriežās. Raža ir četreiz, ne tikai divas reizes, esam paēduši. Ko mēs šodien darām, mīļie? Es jums pateikšu.
Mēs neesam jūdi, mēs varbūt neesam taisni, nu tik ļoti gudri, bet mēs Dieva vārdu pamazinām, mēs viņu samazinām, mēs uzliekam sev jaunu šo laktiņu. Kristus jau paaugst ir uzlicis, es nevaru uzliekt. Mēs pieņemam jaunas normas. Nu, nav jau tik traki. Nu, ko šajā baznīcā plosās aiziešu uz citu? Nu, tas mācītājs ir tāds bišķi fanātiķis. Es aiziešu pie tā, kur var iepīpēt un iedzert, un arī uz debesīm mēs ejam. Es brutalizēju. Es jau nedomāju, ka visiem tā problēma ir tikai iepīpēt, iedzert. Viņas ir daudz un dažādas. Daudz un dažādas, kādā veidā mēs šodien minam Dieva svētā gara dāvanu. Svētā gara dāvanu, kas ir Dieva dēls. No svētā gara ieņemts atnācis virs zemes. Tad, kad mēs viņu nonicinām, kā tad mēs viņu nonicinām? Es tā kā nedaudz pieskāros, kā tad mēs nonicinām svēto garu. Pravietis Malahī raksta ar 10 tiesām. Un arī tai skaitā. Jēkabs, apostols Pāvils raksta, nepametiet sapulcēšanās vietas. Vai tā arī problēma? Vai tad katru svētdienu jāiet uz baznīcu, ka var aiziet? Kad ir eglīte un zaķis sadējis olas, tā labi paēsties var. Vai tad nepietiek divreiz? Mēs saliekam jaunas normas. Mēs saliekam jaunas laktiņas. Un mēs sakām, bet es taču ticu Dievam. Es taču ticu Dievam. Vai šā ticība iepriecina Dieva svēto garu? Vai šāda attieksme iepriecina Dieva svēto garu? Nu, es taču eju uz baznīcu, tas nekas, kad es kūrnu, tas nekas, kad man pulkstenis roka šitā ir pacelta, un es uz laiku skatos, nu, kad ta viņa beigsies. Es runāju par to stāvokli, kā mēs šodien apkaitinām vai nicinām svēto garu. Es varu neieiet tavā dzīvē vai sirds kambarī. Es sevi atceros. Toreiz nebija tik īsti dievkalpojumi, kā mums 3 stundas, un arī tad mums uztraucās. 5 un 6. Pašās beigās, kad bija Jēkabs mācītājs, jau vecs vīrs, viņš sacīja, brāli Pāvili, vada dievkalpojumi. Es esmu novadījis 2 stundas, viņš atbrauc no pūņām, nu, viņš ir mācītājs, saka, brāli Jēkab, tu var pabeigt, viņš iesāk pa jaunu, un notur vēl 3 stundas. Vai tas ir slikti? No sākuma es domāju, ko viņš dara? Kā to var? Ja? Bet tad, kad es sapratu, ka man jāpaklausa. Tad, kad es sapratu, kad viņš ir autoritāte no Dieva iecelts. Tas mūs audzina. Tā ir maza lieta, ka mēs esam pavadījuši Dieva namā laiku, lūdzot, domājot ar to brāli, ar kuru mēs plānojam pavadīt mūžīgi mūžām. Mūžīgi mūžam mums grūti 2 stundas blakus nosēdēt. Kā mēs šodien sagrozam Dieva vārdu. Tas ir stāsts. Tas ir stāsts par to, ko svētais gars ienāca, lai sakārtotu mūsu dzīves. Un ziniet, tad, kad šādas lietas runā, es zinu, ka tas ir kā duncis, kas griež pa sirdi. Es zinu. Bet lēmums būs tev jāpieņem, mīļais brāli un māsa. Lēmums būs tev jāpieņem. Vai tu ļausi Dievam sakārtot savu dzīvi, savu gribēšanu vai negribēšanu, varēšanu vai nevarēšanu pēc viņa Nevis pēc tava. Nevis pēc tavām laktiņām vai pēc tava gara spējām, bet pēc viņa padomu. Mēs šodien atzīstam, ka pasaule ir gudri un labi radīta. Jā, mēs atzīstam. Un šeit ir viens radītājs. Nevis lielais mērkaķis King Kongs, bet Dieva gars lidinājās pār tukšumu, pār dziļumu. Kas cilvēks ir bez Dieva? Es jums varu pateikt. Tukšs. Tukšs cilvēks ir bez Dieva.
Viņam nav nākotnes. Viņam nav nākotnes. Jo viņš redz kā pa kalniņu. A kas pēc tam? Nezinu. Es saku mūžīga dzīvība. Un šeit es gribu darīt visu. Ei, tā ir gaisma. Un tā gaisma nav no pasaules. Es gribu darīt visu, lai es dzīvotu mūžīgi. Halo? Tā ir gaisma, kas lidinājās, Dieva gars, kas dod liecību tavā dzīvē. Ei, brāli, saņemies. Ei, brāli, piespiedies vēl. Vēl brīdi. Es nākšu drīz. To saka Dieva gars. Tā ir viena lieta, ko svētais gars dara. Otra lieta, ko svētais gars dara, kā jūdi saprata. Vai šī ir pietiekoša atziņa un mācība mūsdienās šodien mums draudzē? Nu jā, Dievs piedod. Man vienīgais, kas nāk prātā, Dievs piedod. Man pēc šīs te atpalikušās svētā gara pazīšanas vēl ir tik un tik verstis jāiet, lai es tur tiktu. Viņi ticēja tam. Otra lieta ir, svētais gars atnesa patiesību. Un ziniet, tas, kas plosa tagad tavu vai manu sirdi pēc šiem vārdiem, tas ir svētais gars, jo viņš atnes tev patiesību. Un šī patiesība bieži ir nepievilcīga. Ko tu mācītāji brauc man virsū ar savām patiesībām? Es pats zinu, kas es esmu. Es pats zinu, kādu man trūkumu tu man nebrauc virsū. Es nebraucu, tas ir Dieva vārds. Un tas ir tas, kā jūdi pazina svēto garu, pirms viņš bija atnācis 2000 gadu atpakaļ. Viņš atnes Dieva patiesību. Un katreiz, kad Izraels grēkoja, tad nāca pravietis. Vienā gadījumā uzkrāmēja savu jūgu virsū, sacīja, Izraela tevi sagūstīs un aizvedīs gūstā, jo tu nepildi Dieva pavēles. Ziniet, kāds šodien ir vārds? Es par to esmu kādreiz sludinājis. Ej, tad nost jūs nolādāties, jūs nekad neesam pazinis. Kungs, bet mēs baznīcā sēdējām. Nu, bija gan kā zobasāpes, nevarēja paciest, bet es taču tur biju. Halo, ieklausies! Es tur biju. Vai tava sirds tur dega, mīļais brāli? Vai tava sirds tur dega? Kungs, es tur degu pirmajā mīlestībā. Acis man spīdēja kā pogas. Mācītājs nevarēja paskatīties uz mani. Lūk, par ko ir stāsts. Atnesa patiesību. Kādā stāvoklī es šodien atrodos? Es gribu pagodināt Jēzu Kristu, jeb es gribu spīdēt šeit kā saules stariņš. Un ja es nespīdu, man nevajag. Es šitai te neko nedarīšu. Ja man neceļ pirmajā vietā, nafig man tādu draudzi vajag. Mīļie, tas ir stāsts no sadaļas, kad svētais gars atnes patiesību un nevis to kopējo. Alelujā, debesis, Kristus nomiris un augšām cēlies un piedzimis. Es zinu, un to tu zini, un to pasaule zina. Bet tavā personīgā kambarī, kur tu satiecies vai nesatiecies ar Dievu, tur svētais gars atnes patiesību. Tur viņš runā uz tavu sirdi. Un ziniet, es jums saku šodien slava Dievam. Slava Dievam par to, ka tu izies ārā un aizies savā kambarī un savā dzīvē. Un tu varēsi teikt, Dievs, bet es gribu piederēt šai patiesībai, šai gaismai. Es gribu, kungs, palīdzi. Es gribu, kungs, palīdzi. Jo vienīgais, kas mums šajā jūklī, šajā lielajā burzumā un izvēlē ir, tā ir griba. Tā ir griba. Griba sekot. Griba izvēlēties. Griba piederēt. Mums vairāk nekas nav. Un tātad, ja es gribu, pēc Dieva prāta Dievs saka, es arī gribu. Es arī gribu. Es tev palīdzēšu. Es gribu, Dievs, būt glābts. Es, Dievs, gribu būt mūžīgās cerības mantinieks. Ei, tā ir patiesība. Un vēl viena lieta, ko jūdi jau pazina kā svēto garu. Ko jūdi pazina kā svēto garu, tā ir trešā lieta.
ka tad, kad mēs satiksimies ar patiesību, tad, kad mēs dzirdēsim patiesību, es nezinu, kādā veidā viņi atnāks caur pravieti, lasot dievvārdu, te uzrunās brālis vai māsa, vienalga, kādā veidā viņi atnāks. A, varbūt ēzelis uz ceļa runās, tā kā biljāmam, ja? O, tad es saprotu, kungs, tu tajā ēzelīs iemājojas, dzīvnieks nevar runāt, bieži tā mums vajag. Un trešā lieta bija tā, ka tad jūdi atšķirs patiesību, ka viņi ieraudzīs. Viņi var dzīvot melos, nepatiesībā, zem viltus pravieti, bet tad, kad viņi ieraudzīs patiesību, viņi ticēja, ka to dara svētais gars, ka tad viņi atšķirs patiesību no meliem. Cik daudz šodien dzīvo cilvēki, kuri neatšķir, patiesību no saldiem meliem, tukšus solījumus no patiesiem vārdiem, tik daudz neatšķir, dzīvo pieviļās sasitās. Kāpēc? Tāpēc, ka ziniet, kājā min Dieva upuri, Dieva dāvanu, kājā min. Es dzīvoju kā gribu, es šodien daru kā gribu. Staigāju brienu caur dzīvi un bieži mūsu motīvs vai mūsu vadītāji, ziniet, mūsu motīvs ir nevis Dieva vārds, bet ziniet, kas? A, ko kaimiņš teiks? A, ko darba biedrs teiks? Viņš padomās, ka es ar tāds stulbais. Es neiekļaušos viņu kolektīvā. Vai cik tas ir svarīgi? Un ziniet, tādos brīžos Dieva vārds runā klusāk nekā kaimiņš, nekā neapmierināts vīrs vai sieva, un Dieva vārds runā klusāk. Viņi brēc uz tavu sirdi. Lūk, tas ir stāvoklis, kādā veidā jūdi saprata, kā svētais gars iemiesojās Marijai. Vai tas ir pietiekoši liels? Lai tā laika rakstu mācītāji un farizeji varētu pateikt, mums to nevajag. Ap to laiku, kad Kristus dzima, 2000 gadu atpakaļ, pravieši, sevišķi Izraela pravieši, gaidīja ķēniņu. Un viņu domas saistījās ar Latvijas revolūciju 20 gadus atpakaļ. Atceraties? Ar ko saistījās domas dziesmotajā revolūcijā? Atceraties? Ar pastalām. Kaut ar pastalām uz brīvu Latviju. Šodien, man liekas, basikom skriet atpakaļ uz savienību, lai tikai darbs būtu un maize. Es pajokoju. Es atļaujos ironizēt. Tā jūdi domāja. Kad problēma nav grēcīgā sirdī, bet romiešu jūgā, jo romiešu zobenā un nodokļos. Tā bija vēl viena kļūda par šo izpratni, kas ir brīvība. Nedaudz vēl par to lielumu, kādā veidā Jēzus Kristus ienāca. Vēl nedaudz par to lielumu vai vietu. Bieži mums vieta izsaka, cilvēks dzīvo Rīgā. Es nezinu, Rīgā to pašu to lepnāko ielu, uz kuras jādzīvo, lai visi pazītu, kas tu esi. Tur droši vien dzīvokļu kvadrātmetrs maksā pasakainu naudu. Bet nu kādi jau zina. Un tas, ziniet, tur, kur Jēzus piedzima, tā ir Betlēma. Betlēma ir apmēram tādā, pēc tā laika, kartes 8 kilometri no Jeruzalemes uz dienvidiem. Tad, kad mēs bijām aizbraukuši uz Jeruzalemi, kad brālis izmaksāja mums biļetes un mēs bijām Jeruzalemē, tad šodien ir sabūvēta Jeruzaleme tādā veidā, kad tur, kur sākās Betlēmes mūris, tur beidzās Jeruzalemes pēdējās mājas. Nav vairs 8 kilometri, tie ir abūvēti.
Un Betlēmē šis mūris sargā palestīniešus no Izraēlas. Tātad palestīnieši ir ieņēmuši Betlēmi kā šo savu teritoriju. Un Betlēme vēsturiski vēl šodien atrodas apmēram 777 metrus virs jūras līmeņa. Jeruzalem ir 800 metrus virs jūras līmeņa. Kas vēl Betlēmē notika kādreiz? Betlēmi kādreiz sauc par Efratu. Efratas apgabals. Un Betlēmē ir notikuši tādi lieli notikumi. Betlēmē Jēkabs ir apglabājis Rāheli, savu sievu. Mēs lasām šo notikumu vecajā derībā, un visa tauta, tātad patriārhi, pirmā draudze, raudāja pie šī kapa un svinēja, ja es nemaldos, veselu mēnesi bija, jeb 40 dienas šīs te skumjas sēras, ka viņi nedevās tālāk. Betlēmē dzīvoja savā laikā Rute. Tie visi ir Jēzus ciltsraksti. Rute ir Moābiete. Rute ir Moābiete. Un viņa aizgāja bada dzīta no Moāba zemes, aizgāja uz Betlēmi, kas piederēja jūdiem. Un tur dzīvoja tāds atraitnis jūdu vīrs Boās. Un šī te Moābiete kļuva par ciltsrakstu, par Dāvida sakni tālāk. Betlēmē pats lielākais notikums ir dzimis Dāvids. Tā ir Dāvida pilsēta. Tātad šādā pilsētā, kur ir notrikuši tik lieli tādi patriārha notikumi, piedzima Jēzus Kristus, Dieva dēls, caur svēto garu ienāca pasaulē. Es domāju šodien par šo liecību, par šo liecību, kādu Jēzus šodien atnes. Un ko viņš dara? Ko dara šī te Jēzus liecība, kad viņa ienāca caur svēto garu? Ziniet, viņa izmainīja visu kalpošanu. Jēzus izmainīja visu kalpošanu. Un es domāju par šo rakstu vietu un domāju par šo lielāko svētā gara notikumu visā Bībeles vēsturē. Es domāju, kā tas atstāja iespaidu šodien uz draudzi. Kā tas raksturo šodien mani. Un es sēdēju un domāju. Ja tu nepiedzimsti Nikodēmu caur garu un ūdeni, tev debes valstību neredzēt. Jūs dzirdiet, šis notikums atkārtojās. Piedzimt caur nomiršanu, caur ūdeni, un atdzimt caur garu. Jūdiem bija tāds ticējums, jeb tāda paruna, jūdu rabīniem bija tāda paruna vai teiciens, kad šajā dzīvē svētais gars dod gudrību, bet nākamajā dzīvē svētais gars dos dzīvību. Tāda paruna. Un šī paruna rabīniem bija kā mācība, kā ieskats. Un es atkal pieliku klāt sevi un savu dzīvi. Kas tad ir Jēzus kā persona? Vispirms tā ir Dieva mīlestība. Un ja mēs šodien sakām, kad briesmīgais Dievs Āfrikā taisa badu, vai tuksnesī nav ūdens un to dara briesmīgais Dievs, kad briesmīgais Dievs pasaulē izraisa karu, tad svētais gars Jēzū Kristū atklāja mums, kāds ir Dievs. Un Dievs ir žēlsirdīgs, Dievs ir laipns, Dievs ir patiess, Dievs ir ārsts, Dievs ir aizstāvis. Ei, kur palika briesmīgais Dievs? Viņš iežēlojās. Jūs dzirdiet? Pasaule šodien zīmē Dievu kā vienu briesmīgu monstru. Bet svētais gars, kas iemājoja šajā bērnā, atklāja, raksti par to saka, kad atklāja, kāds ir Dievs. Tur, kur gāja viņš, tur tumsa atkāpās. Un ja Jēzus Kristus mājo manī un manā dzīvē, tad mana tumsa atkāpjās.
tad mana dzīve sakārtojās. Ja viņš mājo, ja es viņam dodu vietu, lūk, par ko ir stāsts lielais pestīšanas notikums, un mums nav šodien jāsaka, voj bērniņš, vai te pamperi jāliek un vēl kaut ko jāliek. Mums šodien jāsaka, svētais gars redzamā veidā atnāca, lai man atklātu, kāds ir Dievs un izmainītu man dzīvi. Un ja manā dzīvē šodien nenotiek izmaiņas, ja katru dienu es nespēju Dievam solīt tuvāk, tad tā ir mana vaina. Tad man ir kāda cita prioritāte. Tad man ir kāds cits uzcelts elkas taps, kuram es klanos un kur es pielūdzu. Vienam tā būs nauda. Citam varbūt kāds cilvēks. Trešajam varbūt kalpošana un citam zelta krusts un citam altāris. Da jebkas, vienalga, kas tas var būt. Kristus manā dzīves tronī. Un viņš valda, viņš pamaina lietas. Nē, šitais te grēks šinī vietā nelabi izskatās. Noslēpsim aiz to tumbočku, lai stāvu te. Nē, viņš izlidinās ārā pa sirds durvīm, pa sirds logiem. Tā kā nosmirdēs vien. Viņš tavā sirds dzīvoklī grib ievest kārtību. Lūk, kāds bērns atnāca. Tie ir Ziemassvētki. Tā ir lielā patiesība. Tā ir atklāsme, ko svētais gars šodien grib, lai mēs pieņemam. Un ziniet, kāpēc Dievvārds runā tik skaidri, kad viņš nav nācis pie taisniem un labiem. Viņš nav nācis pie tiem bagātajiem. Tur jau visi kārtībā. Tur ir tāda gaisma, zelta čupa spīd un viss notiekās. Bet tas, kas ir izmisis, tas, kas šodien stāv un domā, bet ko es rītā ēdīšu? Viņš liek savu cerību uz to kungu. Tas, kas šodien ir nospiests tumsībā, kas nezin ceļu, kas nezin rītdienu, kas nezin padomu, viņš piesauc kungs palīdzi man. Ja es saku, es esmu žēlsirdīgs, un es tev atsaucos, ka tu man piesauks. Ir vēl viena lieta. Tad, kad mums ir Jēzus Kristus, ziniet, ko viņš dara? Viņš savalda mūsu iekāru. Viņš savalda mūsu nevaldāmo raksturu, ar ko mēs gadiem nevarējām tikt galā, ar ko mēs nevarējām gūt uzvaru. Mēs piesaucam to kungu, un tas kungs dod spēku mums valdīt pār šīm lietām. Un mēs sakām, au, kāda brīvība. To dara Jēzus Kristus. To dara svētais gars, kas ienāca kā šī viena puse, tur bija cilvēcīga puse, un otra puse bija Dieva gars. Lai parādītu, kāds ir Tēvs debesīs. Un viņš ir mīlošs. Un ziniet, kāpēc viņš tā cīnās par manīm un tevīm? Jo tādi, kādi šodien mēs nevaram ieiet debesīs. Bet viņš mīl. Ziniet, kāpēc vecāki pēra bērnus, kādreiz šodien nedrīkst Eiropa aizliedz. Bet kādreiz pēra bērnus, jūs ziniet? Tāpēc, ka ienīd, vai ne? Tāpēc, ka ienīst. Bai gribās kādu piekaut vīram, bai liet noķer bērnu un piekauj viņu. Nav smaids nevienam, nē. Viss tic, ka tā ir. Tāpēc, ka mīlēja. Lai bērns nenonāktu cietumā, kur viņu nežēlos un skatīs. Vajadzēja iedot šo rīksti, lai viņš nezaktu, lai viņš nemelotu aiz mīlestības. Un ja Dievs šodien mums pieliek mēru, kādu sitienu, kādu spaidus, tad tā ir Dieva mīlestība. Lai mēs neaizietu mūžīgā pazušanā, par ko Dievs runā. Lūk kāds stāsts. Lūk kādi pērieni, lūk kādas cīņas, lai mēs iedegtos gal galā. Lai mēs iemīlētu Dievu. Vai šie ir laba Ziemassvētku vēsts, Kristus dzimšanas vēsts? Kristus ienākšanas pasaulē brīnums vai nozīme? Jā. Jā. Es domāju par šo nopietno vārdu. Un ja
Dieva vārds mūs nemaina, bet apcietina un padara tādus, ka es zinu, ka es esmu nepareizs, bet šeit es stāvu, jo man ir vara. Nesapņo par debesīm. Tavas debesis ir tur, kur ir tava vara. Tās ir tavas debesis. Tur arī viņas beigsies. Dieva debesis ir tur, kur ir paklausība, tur, kur ir mīlestība un sadraudzība. Kurš to negrib? Kurš negrib dzīvot sadraudzībā un mīlestībā? Kurš to negrib? Kad es kādiem cilvēkiem jautāju par mīlestību, viņi tādi kalpotāji, un tad viņi nezināja, kas ir mīlestība. Viņi nekad nav mīlējuši, bet viņi kalpo Dievam. Jums izliekas, ka tāda kalpošana Dievam ir patīkama. Nē. Nē. Jo tik ļoti Dievs pasauli mīlēja, ka deva savu vienīgo dēlu. Lai katrs, kas tic, nepazustu, bet iegūtu mūžīgu dzīvību. Viņš tamdēļ deva savu dēlu. Tā nebija kaprīze debesīs. Tā nebija varas demonstrācija. Gluži kā vecāka līdzīgi pēc Dieva varas un pēc Dieva vaiga. Viņi nedemonstrē varu, kad nopērja vai norāja bērnu. Viņi nedemonstrē varu. Viņiem sāp vairāk nekā bērnam. Viņi demonstrē mīlestību. Tik grūti kādreiz pateikt brālim un māsai, brāli, tu nedari tā. Un varbūt tās tu mēnešiem domā, kā to izdarīt. Bet pašam sirds vairāk sāp. Tā nav demonstrācija. Tā ir Dieva mīlestība. Un tas ir tas, ko Dievs caur savu dēlu, Jēzu Kristu, mums ir gribējis pateikt. Mīlestība ir Dieva noslēpums. Mīlestība. Ne rituāli, ne torņi, ne zelts, kas varētu būt. Nec kāda īpaša dziesma vai īpaša kalpošana, bet Dieva mīlestība. Un to viņš grib redzēt starp cilvēkiem. Tas ir evaņģēlijs. 2000 gadu atpakaļ, bet tik atpazīstams šodien. Tik atpazīstams šodien. Un es atkal šodien jūs gribu aicināt. Priecāties par Kristus vai Dieva plānu vai mīlestību, ko viņš ir darījis. Priecāties par to, kas mums ir šodien. Un ja mēs pareizi saprotam šo vārdu, un ja mēs pareizi tulkojam Dieva vārdu, tad es jums pateikšu, kas mums šodien ir. Mums šodien ir grēku piedošana. Mūsu parādi ir samaksāti. Mēs šodien esam jauni radījumi Jēzu Kristu, kas negrib grēkot, kas negrib dzīvot netīrībā. Mēs šodien esam Dieva bērni. Mūsu vārdi ir ierakstīti dzīvības grāmatā, no kuras neviens tos nevar izdzēst. Mums ir mūžīga dzīvība. Mēs esam debes pilsoņi. Mums ir jauna sirds. Mums ir jauna miesa. Mums ir jauna debes un zeme. Vai tur ir par ko priecāties? Tas jau mums ir šodien. Vai tur ir par ko priecāties? O, aizmirs, mēs esam Kristum līdzmantinieki. Aizmirsu. Kristum līdzmantiniekam pieder viss sudrabs zelts, pasaule un visas varas un spēki. Mēs ņem līdzmantinieki. Vai tur būtu par ko priecāties? Āmen. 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 Mums ir par ko priecāties. Vēl vairāk. Un tāda klusa lūkšana. Kungs. Vēl tās lietas, ko es zinu, ko tu esi apsolījis dot, es par tām pateicos. Nevis pieprasu, kad man vajag, bet es par tām pateicos, jo es ticu, ka tavs vārds ir patiesība. Mēs šodien lūksim Dievu un pārdomāsim savu gaitu un gājumu, vai šī vēsts mani maina. Neskaties uz brāli un māsu un neskaties, ej, viņu nemaina, nav kaut kas kārtībā jāiedod, viņam būs tāda ritīga mācība iekšā.
vai mani maina? Vai Kristus gaisma manā dzīvē ir ienākusi? Tas ir patiesais stāsts. Mēs lūksim Dievu. Debes Tēvs, Jēzus vārdā. Es pateicos, dargais glābēji, es pateicos, kungs, ka tu esi tas pats vakar, šodien un mūžīgi varens Dievs, kurš valdi, kungs, Dievs, kam piedara debes, zeme, jūra un viss, kas ir redzams mūžīgais, mans Dievs. Arī mēs esam no tevis radīti un veidoti. Pēc tavas līdzības, pēc tava tēla, Dievs, apveltīti ar nemirstīgu garu, mans Dievs. Un es pateicos Jēzu Kristu, ka tu mums vēl esi devis izvēli šodien. Izvēlēties dzīvību vai nāvi, Dievs. Izvēlēties, kungs, mūžīgas debesis vai mūžīgu elli, pazušanu un uguns jūru, Dievs. Es šodien pateicos, dargais glābēji Jēzu, ka mums šodien ir brīnišķīgi izvēles iespēja, Jēzu. Smieties līdz ar smējējiem 70 gadus un aiziet mūžīgi mūžam pazust. Vai ciest negodu šo 70 gadus, Dievs, un kļūt par apsmieklu objektiem un mūžīgi mūžam ar tevīm dzīvot, godā, laimē un priekā, ko tu esi sagatavojis. Es pateicos, svētais gars, tu ievies devis šeit brīnišķīgu liecību uz zemi, Dievs, radot zemi tik brīnišķīgu, tik vienreizēju, tik skaistu, mans Dievs, tik neatkārtojamu. Kungs, kad visā visumā, mans Dievs, visā visumā nevar atrast neko līdzīgu, Dievs. Es pateicos. Un es šodien, dargais Dievs, izvēlos, kungs, līdz ar tevi, Dievs, gavilēt, kungs, priecāties, pieņemt Dievs šo dāvanu, kungs, pieņemt šo žalastību, ja es no tevis, mūžīgais Dievs. Un mēs šodien svētījam tavu vārdu, Dievs, svētījam tavu vārdu, kungs, par šo pagājušo gadu, mans Dievs, par dargais Dievs šo gadu, kur tu esi bijis ar mums, svētījis, vadījis, sargājis, stiprinājis, žēlojis, kungs. Tu esi bijis ar mums, mūžīgais Dievs. Un es pateicos Jēzus vārdā, ka tu esi viens mūžīgs Dievs. Un tev, Jēzu, šodien, lai ir visa slava, viss gods un pateicība tev, Jēzu, tev glābēji, tev, lai ir slava, gods, Jēzu, tev, mūžīgais Dievs. Ja ir kādas aizlūkšanas vajadzības, tad nāciet, mēs kopā lūksim Dievu.